Tā, sveiki, šodien mums interesanta lieta. Chrysleris 300C 2007. Gads 3 litri motoriņš ar 160 kW originālu, 218 zirgiem un 510 grieziviņam originālu jābūt. Tagad cilvēks mūs redzēja reklāma un atbrauca izdomāja paskatīties, kā mēs šeit strādājam un kā mēs varam, ko mēs varam dabūt no viņa mašinas. Kādēļ šodien ir interesanta lieta? Tāpēc, kad viņš nopirka no interneta kastītē, chip tuning saucama kastītē tādā, ne? Ar pretestībām. Krūci tagad viņu redzēt, bet viņam šitai ir tāda pretestības. Pirmais, otrais, trešais līdz pats desimto. Un viņam šitais divi štekeri, kurie vienojas vienkārši reikas spiedenes pašai reika. Tur visticamāk ir temperatūras un reikas spiedeni, tā kā tajā kastītē ir pretestības. Un no viena līdz desimtiem skaitļi un viņam var vienkārši jauda tā attiecīgi vairāk vai mazāk ar tom pretestībām uzlikt. Tā kā mēs šobrīd esam izmēģinājam jaudu ar kastīte, tad viņš uzradīja jaudu jau ar kastīte 234-235 zirgai un 582 grieze jau ar čipotu, ar to kastīte, kas tur ir. Jau viņam nozīm, kad ir vairāk zirgu un vairāk griezes, un tagad mēs paskatīsimies viņam noņemam, pēc tam mēs atvienojam šito kastīti un arī izmerjam jauda, kāda ir uz originālu. Tā kā origināli mums viņš uzradīja 228 zirgi, značit viņam plus 6 zirgi ir klāt ar to kastītē. Un origināli 532 grieze. Tā kā ar to kastītē plus 6 zirgi un plus 50 grieze. Un tagad mēs esam uzčipojusi savu failu. Visa ekologija un EGR pilnībā viss ir iekšā. Un tagad paskatīsimies, kāda rezultāta ir ar mūsu failu. Tā, tūlīt nokirsim meisteris. Labi, ejam merīt jaudu, paskatīsimies, kāda tagad rezultāta uz mūsu čipotu failu ir.
rezultāts mašinai. Ar čipotu mums tagad yra 285 zirgai su 661 griezė. Tā kā sanāk 57 klāt zirgi un 128 klāt. Ar čipotu, ar īstu čipu. Nekādas kastītas pretestības, bet īsti čips, kas izmaina pilni pie programmatūra. Griezes momentai, degvielas kartes, viss pilni pa viss. Paldies, Džekiai, tiekamies vēlāk. Atē!